Kādot viss prom šitās agrāk, kas bija mums tā kā obligātais, klasika, bet vispār viņas nākotnē būs ļoti, ļoti svarīgas un būs visādās vietiņās, kā restorānos, kafejnīcās, kā interjera objekti un būs ārkārtīgi vērtīgi pašķirstīt un palasīt. Pat to valodu iepazīt, jo ar to var iepazīt tikai Latvijas īsto dvēseli. Patiesi caur mākoņiem bija jūtama saule, kā bāles plankums, arī lietus lāzes bija kļuvušas sīkākas. Nu jau vairs tikai smidzināja salīdzinot ar pirmajiem gāzieniem. Mūsu soļi neapzinīgi kļuva mudīgāki. Gan neviens vairs tā, saka vēl mudīgi, bet diez vai jaunieši vairs tā runā. Mēs gājām uz priecājamies pie ielējām, kuras mūsu priekšā izplētās pa kreisi un pa labi nozudams pelēkā miglā. Tepat gar piekalni peldēja liels zilgans mākonis. Tas atstāja tik savādu iespēju, likās, ka šis debesu klejotais te netīšām iemaldījies un netika vairs augšā savā valstībā. Vai nav skaisti, vienkārši par mākonīti iemaldījies no savas valstības un ģeniāli.